mums nevis, ko tas kungs mums nevis. Šī ir tā diena, šī ir tā diena, ko tas kungs mums nevis, ko tas kungs mums nevis. Priecāsimies un līdzosimies, priecāsimies un līdzosimies. Šī ir tā diena, šī ir tā diena, ko tas kungs mums dos. Šī ir tā diena, šī ir tā diena, ko tas kungs mums devis, ko tas kungs mums devis. Šī ir tā diena, šī ir tā diena, ko tas kungs mums devis, ko tas kungs mums devis. Priecāsimies un līdzosimies, priecāsimies un mēs lūdzu Tēvs, kad mēs izbaudām šīs pēdējās dienas šeit, Tēvs nometnē, un kad neviens neaizbrauc mājās, Tēvs neko neseņēms, Tēvs, un es tiešām lūdzu, lai arī šodien un šajā dievkalpojumā, Tēvs, tu esi šeit, Tēvs, tu esi ar mums, un kad tu pieskaries ikvienam, un tu redzi, kuram vajag prieku, kuram vajag mieru, Tēvs, kuram vajag spēku, Tēvs, kuram vajag iedrošinājumu, kuram vajag dziedināšanu, Tēvs, kad tu to visu vari dot, un ka mēs to saņemam, Tēvs. Gribu, kā skaliņš peldē, kur bez vārda nepazīst. Gribu,
tiešām pasakos tev teikt, ka tu vari mūs piepildīt tās, un ka mēs gribam tiešām rauties ārā no tā, kas mums ir apkārt tās, ka mēs neesam nekādas skaliņas, kas tiešām iet, kas traum tās, bet ka mēs esam tie lielie ledlauži, tie kuģi, kungs tās, kas iet un kas veido savu ceļu un kas nevairās tās. Valdā mūžīgi
esi tu Dievs, manā sirdī mājo tu. Es vēros visuma plašumā un draugos ūdens ziņumos. Viss radīts par godu tev arī es. Tavā līdzībā piedaru tev. Plašumā un raugos ūdens ziņumos, viss radīts par godu tev arī es. Savā līdzībā piedaru tev, slavēju tevi, tikai tev viss gods un slavā. Tava godība man svarīga, tava klātbūtne man par godu tev arī es. Tavā līdzībā piedaru tev, slavēju tevi, tikai tev viss gods un slavā. Tava godība man svarīga, tava klātbūtne man dārga. Tu esi Dievs, viss gods un slavā.
mīlestīgā, lai Dievs. Bet, ja miesa brīžiem ir slinka un vāja, Dievs, es lūdzu, ka Tu vismaz no iekšēnes mūsu garu un stēsās sapurim, Dievs. Kad es nāku uz āru, Dievs, un miesa ir jāpakļaujās. Dievs, es tešām lūdzu, ka mēs mācamies gavilēt no sirds, Dievs. Ka mēs pienesam lūpu augli, Dievs, kas ir Tev tīkams mārši, Tēt. Es lūdzu, Dievs, ka pazuļu kādas liekas domas, bet liekas sāpes miesā, Dievs. Es lūdzu, Tēt, ka sirds spožums sāk spīdēt, Tēt. Ka no sirdīm sāk spīdēt slāvu Tev pretī, Tēt. Ceļu balsi pateicībā. Es paceļu rokas pateicībā. Jo neviens nemīl tā, kā mīli Tu.
Visus pretī, visu kādu bagāžu mēs nākam, Dievs. Ar visu to, kas smaržo, arī ar visu to, kas smird, Dievs. Tu mūs šīsti, dar svētas Tev tīkamus, Dievs. Paldies par to. Paldies, ka Dievs mums nav jāceļšās izspiest no sevis kaut ko ar saviem darbiem, Dievs. Bet Tu mūs mīli vienkārši tāpat, par ne par ko. Ko neprasam, tikai savu dzīvi.
Šodien tā draudamā diena ir. Jūs piesēžaties droši, jā, paldies. Mēs pavisam pēc neilga brīža aicināsim mūsu mīļo brāli Agri, un, kur es pagājušā gadā nosaucu par nometnes inventāru, bet tāpēc, ka viņš ir Konstants ciemiņš mums, bet tas nav kā izsmieklis domāts, bet kā viņš vienkārši ir kā dieva instruments, un instrumentiem ir jābūt pareizā laikā, pareizā vietā, un jāveic pareizās darbības. Tā kā pagriežaties, saraudināsim viņu, pagriežaties, prasīt, saka, Agri, mēs tevi mīlām, esi svētīts. Ok, paldies. Jūs zināt, kad vakar pēc Nikolai darbošanās, es arī pakonsultējos ar viņu, kā viņam pravietiskās dāvanas darbojās, jo man tādas lietas kārojās un patīkās, bet... Viņš man teica tā, turi acis vaļā to, ko tu redzi fiziskajā pasaulē, un kaut kādā brīdī tas var pāriet. Nu, es stāstu, kā es kopsavilkumu teicu, varbūt negluži viņu vārdiem. Un tu redzēsi, kā tas pāries, nu, varbūt tu kādu iedvesmu dabos no Dieva. Nu, un šorīt no rīta es biju atnācis uz lūkšanām, un man bija redzējums, un es zinu, ka tas ir pa visiem, tāpēc es padalos ar to. Kad Dievs izdalā samokats mums, skrējritens jaunai paudzē. Jūs ziniet, samokat ir tāds ritenīts, ja? Un viņš izdala tos ritenīšus, tātad tā ir dāvana no Dieva, tas ir instruments no Dieva, tas ir pārvietošanās līdzeklis no Dieva, bet balss skan, un skan uzreiz tāda balss, bet kājiņa gan pašam būs jākustina. Es neiztiršās šo redzējumu, bet es drošības pēc parunāju ar Nikolēju, viņš teica, glubokai viķieņi, jā. Es domāju, es skatījos, viņš tajā brīdī nesmējās par mani, jo es domāju, ka tas ir ļoti bērnišķīgs līmenis, jā. V-ģenerators, vēš, jūras, mēsli, vai ne, ritenītis, bet tā balss, bet kājiņi gan pašam. Es domāju, tas ir par kaut ko, kad mēs ļoti bieži no Dieva prasam, viņš iedod, bet mēs neaktivējam, nu, ticībā to kājiņas kustību, mēs savu ticību nepiešķiram tai Dievu dāvanai to kustīgu, bet tas ir viss komentārs. Tad es mācos, es esmu ņēmis padomu šorīt, un es skatos uz to zālīti priekšā, vai ne? Un man skan 4 reizes teksts, ja jau zāli laukā, cik daudz vairāk jūs, ja jau zāli laukā, cik daudz vairāk jūs, ja jau zāli laukā, cik daudz vairāk jūs, ja jau zāli laukā, cik daudz vairāk jūs. Un tad viena lieta, es gribu vecākiem pieskarties vecāku sirsniņām, jo manai sirsniņa arī kā vecāku sirsniņai Dievs pieskārās. Vakar es stāvēju priekšā, un jūs tā pele, pa kuru Nikolais runāja ar kameru rokā, kas te šad tad skraida, vienā no gadījumiem tas ir mans dēls, Daniels. Un es kā vecāks stāvēju stūrī, nav nekāda lepnuma, nebija nekas, bet es cauri dienām viņu vēroju, un es esmu ļoti, ļoti pateicīgs Dievam, ka viens bērns piekalpo tur, pieliek savu roku un sirsniņu, otrs bērns tur, trešais tur. Un man reizēm cilvēki ir prasījuši mums ar sievu, vienkārši tā ir kā liecība. Ko jūs darat, nu, kā jūs audzināt savus bērns? Un godīgi sakot, es tajā brīdī tā īsti neko negribu atbildēt, bet brīžos, kad es redzu, cik lieli Dieva žēlstība caur visām manām izgāšanām, man vienkārši bimbiens nāk. Un tā bija tāda iedvesma man.
Bet es gribu pateikt to, ka tas kungs ir tik žēlīgs, ka viņš patiešām tos robus manā kā vecāka audzināšanā ir tā piepildījis pie bērniem caur savu žēlastību, ja? Ka tā jūs varat neprasīt man, ko mēs baigi daram. Ja? Es zinu, ka sieva desmitkārtīgi vairāk nekā es pa viņiem lūdzu, un es tikai visu laiku saucu, kungs, tavu žēlastību, tavu žēlastību, tavu žēlastību, lūdzu, visu, ko es esmu palaidis garām. Lūk, īsa pamācība mīlēšanā. Un pēdējā tāda nometnes ainiņa bija šorīt. Mēs sēdējām, sēdēja sirmo vīra klubs, kurā es vēl īsti neiederos, bet kaut kas jau man tur arī ir. Un vienkārši starp mums vienkārši pilnīgi brīvi un sirsnīgi iespraužos Olivers. Oliver vecāki ir šeit. Golti, ja? Mama ir. Klausiet, jūs zināt, ka viņš saņēma pravietojumu? Ok. Viņš vienkārši iespraužās starp mums, sēž un nopietni nēd un saka, es jums gribu pastāstīt liecību. Es tiem prāviešiem saku, es saku, Oliveriņ, nu pagaidi, mēs pabeigsim te, kā saka, debes atklāsums spriest, ja? Un es aizēju pēc kafijas, un kamēr es atnāku apakaļ, Olivers ir saņēmis pravietojumu no brāļa Nikolai. Nopietni pravietojumu. Un vienkārši es tā, kas te notiek? Ja? Nav aizlūkšanas, nav nekas specifisks. Notiek pie putras bļodas, pie kafijas. Un rītīgi nopietni pravietojumu tas mazais puika saņēma par viņu nākotni. Ja? Dievs redz jūs bērns. Karīna, tavu magoni jau nav šeit, vai ne? Mūsu komanda izcīnīja vienu pareizi atbildi konfekti. Ja? Un uz tās ir rakstīts magone un sarkanā magone. Un man uzreiz tāds vēstījums magonai bija, jūs nodosiet pēc tam viņai, vai ne? Magone, tev ir ļoti īpašs vārds, tas tev ir manis dots, tā kā Dieva dots, protams, caur vecākiem. Es tevi redzu, es tevi mīlu, un kāds reizēm pacīnīsies par tevi, lai tu varētu baudīt. Un nodod lūdzu Karīnu magonai to, ko mēs izcīnījām. Varbūt smieklīgi izcīnījām konfliktu, bet tā ir vizualizācija. Mēs cīnāmies par mūsu bērniem, lai viņi varētu baudīt. Amen. Mēs cīnāmies par mūsu bērniem, lai viņi varētu baudīt. Baudīt ko? Dievu labvēlību, Dievu žēlstību, Dievu mīlestību. Un lai viņiem ir kaut kādos brīžos, lai viņiem ir daudz saldāka dzīve nekā mums. Amen. Amen. Debes Tēvs, es Tev pateicos par visām ainām, kuras ir tik daudz, kuras mēs nemaz nevaram izstāstīt. Paldies par visu, kungs, ko Tu mums dāvā, par redzējumiem, par atziņas vārdu, par gudrību, par pamācību, par rājienu. Kungs, Dievs, par visu, Debes Tēvs, bet pār visam, paldies par Tavu milzīgo pacietību, žēlastību, kungs, un mīlestību, kā Tu mūs audzini, veido. Paldies par ikvienu brāli mās, kas ir šeit, kungs, Dievs. Paldies, ka varam sanākt kopā un baudīt vienkārši to, cik tu esi labs, kā jau arī mums tika teikts. Vienkārši baudi dzīvi, bet dar to kopā ar Dievu. Un tebis tās arī šai rītā pateicībā mēs nākam un sakam paldies arī par Agri, par brāli Agri, kungs Dievs, par tavu Dievu vīri, par tavu mīļo Dievu vīri, debes Tēvs. Es ticu, ka, kungs, tā kā tu Danielam teici, tu mans mīļais vīrs, tā arī es gribu ticēt, ka tu esi uzrunājis Agri, un ja neesi, tad varbūt šie vārdi, lai stiprina un pieskarās viņa sirdī, tu mans ļoti mīļotais vīrs. Un Tēvs, mēs sakam par viņu paldies un pasakamies par dāvanām, par sirdi un par visu, ko tu esi veicis viņa un viņa nam dzīvē. Svētīts tavs vārds un arī svētī Agri, kad viņš atrodās un darbojās arī šeit mūsu nometnē. Jēzus vārdā un draudz droši noteikti var teikt. Agri, paldies un lūdzu. Un jums liels paldies.
Jā. Kamēr Pauls runāja, es jums pateikšu, par ko es domāju, par krūzīti. Gribat zināt, kāpēc es domāju par krūzīti? Nē, Pauls man iedeva kafiju un pateica, tā ir mana krūze, izcilā, tur virsū rakstīts Jēzus un tā tālāk. Un, kad es dzēru, es vispār neuztraucos, bet tad, kad jūs izstāstījāt, ko viņš dara ar sevis lietotām krūzītēm, es tagad domāju, to krūzīti tur dezinfikcē, vai viņi jau aizvest uz sanepidu staciju, vai kas ar viņu reāli notiek. Es atceros kādreiz, tur, kad gāju pie ārstiem, viņiem tur bija tāds bundulis ar termometru, kur tu aicēji tos visu. Pēc savu ūdeni dzeršu, es tavu jau nedzeršu. Tu ko jokojies? Tādas sarežģītas lietas. Un zinu, ko es vēl atcerējos par tām mēbelēm. Gan jau, ka es laikam esmu teicis kaut kad dzīvē. Bet Jelgavās savā laikā bija viena kafejnīca. Padomu gados kafejnīcā zinat, ka viņa daudz nebija. Un tad tur viss visādīgi bija. No sākuma tā nebija, bet beigās, diemžēl, bija tā, ka man pieskaitīja tur par mēbeli, jā, pieskaitīja par mēbeli. Bija savas prioritātes, varēja tikt iekšā vienmēr, pat tad, kad citiem teica, ka nav vietas, bet nu, es jau tur negāju iekšā strādāt, es tur iztērēju naudu, kas man bija. Tā kā paldies Dievam, Dievs ir parādījis žēlstību. Amen. Es te pamanīju dažus partizānus no aizputs, vai ne? Man jums ir jautājums. Un Pauls varbūt zinās. Jūs visi esat tikai divi mājas, vai kāds arī ir iemaldījies no citas kūtas? Ir draugi, taikungā. Nē, es nestučīšu jūs mācītājiem. Iesiet, es mierā. Bet toči ne ir izņemot aizputnieks, protams. Ir vēl kāds? Ne, manam jautājumam ir jēga. Kāds jau ir? Varbūt tev laiks atvēr nomest arī citām kūtīm, ne? Ja jau brauc pie tevis no citām kūtīm. Tev negribās, es zinu. Bet varbūt vērts padomāt, Paula, vai ne? Varbūt ar labām lietām vajag dalīties, ne? Jo uz sliktu jau cilvēku nebraukt. Ko? Nu, tu padomā. Kamēr es par tavu krūzi domāju, tu runāji, tagad tev būs ko padomāt. Es tev nelieku darīt, cik tu tik padomā. Pielūdz debes tēvu, varbūt viņš tev naktī kā eņģels parādās, zin, kā tur vēl kaut kas. Nu, pasties, kā tev sanāk. Neņem tik nopietni. Tik nopietni neņem. Sapratu. Viss tāds, sapratu. Viss. Nu, kas vēl? No pagājušā gada ir milzīgs pārmaiņas manā dzīvē, zin, kā es esmu. Beidzot kļūst pavisam nopietnas cilvēks. Es šogad martā kļuvu par veco tēvu. Šitas ir baigais, jā. Un vakardien ar mazmeitu sarunājas. Man kā darbi kaut kādi jādara, bet viņi tur ar mani runā, zin kā, nu, vēl jau runā tikai tajā ha-ha un tur tādā nesaprotamā valodā. Bet es visu saprotu, ko viņi saka tur. Vecāks nezinu, vai saprot, bet vecāki vienmēr saprot. Ja viņam man stāstīja, ko viņi grib no manis, zin kā, un es sāku jau krāt naudu lēnām. Jā, tā kā ir man tādas pārmaiņas. Vēl es jūtos dīvaini, jo laikam no visām reizēm, cik es pie jums esmu bijis, un es laikam esmu vienīgais gandrīz vai no Latvijas, kas pie jums šogad ir, jā? Ak, šaus, tas nozīmē, ka viss Latvijas atbildība tagad maniem pleciem, jā? Oh! Davai tam kungam uzticēsim. Viņš tiek galā. Tā ir pārāk liela atbildība ar visām tā. Bet no visām reizēm vismaz es neatceros tā, cik es pie jums esmu braucis. Es šoreiz jūtos tā visjokaināk. Tīri pats kā cilvēks. Man runa nav tāda smuka. Un pats es tā īsti nejūtos un tā tālāk un tā tālāk. Vispār vakar es vēl gulēju pludmalē un cepinājos un viss kaut ko darīju, labas lietas, un tad man vajadzēja braukt pie jums. Par ko mana ģimene stāvus kājās neaplaudēja. Kā viņa teica, papus atkal kaut ko ieplānojis. Bet nu bija ieplānots jau jūlijā, tā kā neko nevar darīt.
Runāšu es ar jums par tādām jokainām lietām, par kurām es daudz neesmu dzirdējis, ka pēdējā laikā runā. Un, varbūt es tikai neesmu dzirdējis, jo es daudz neklausos. Es neesmu viens no tiem cilvēkiem, kas sērfo tur un klausās visus sludinātājus. Es jums varu atklāt pavisam vienkārši pateikt, kad man, es jums esmu to teicis centās reizes, kad man gribās dzirdēt Dievu vārnu, tad es paklausos nu jau nelaiķi Steve Hill, kurš man iedod bietē. Un pasaka, atgriezies nožēlojamais grēciniek. un viss tev dzīvē mainīsies. Un, nu, tādā vienkāršotā veidā. Jo vecos vīrus klausoties kaut kā smagāk paliek. Un, kad klausās jaunos vīrus, tad viss ir kārtībā. Mums priekšā gaiša nākotne. Šis ir tavs gads. Pieliec gāzi grīdā. Tas kungs tev bagātīgi svētīs. Neņem neko vērā, kā tur bija tie gudrie vārdi. Šis ir izaicinājuma gads, bet žēlstība būs milzīga. Izaugsme būs apbrīnojama un vienkārši visi ies kalnā. Un tā kā pienāk decembris, tu tā kā jūties, tā kā paugurs bija, kalns nebija, un tev atkal jaunā gadā. Šis ir izaicinājuma gads, tas kungs tevi svētīs, visi ies kalnā. Stāve, ticība, apliecini. Un vienmēr ir forši, ja jūs neesat nonācis tur, kur jums solīja nonākt, es vienmēr varu pateikt, nestāvē ticībā, neapliecināja. Nikulis tu tāds. Šur tur tas varbūt jāstrādā, bet šur tur tas ir tā, ne tā. Man faktiski gribās svētkus, man šogad drusim pietrūka svētki. Pietrūka tas, ka es izbaudu Dievu klātbūtni dievkalpojumā kopā ar citiem cilvēkiem. Un tā tālāk, tā tālāk. Man likās pa maz, man gribās. Un es saprotu, ka ticīgi cilvēki arī, man liekas, drusim noguruši no visu. Tur tu ņemies, cīnies un plosies. Un tev gribās kaut kādu vienkārši. Lai debes tēvs par tevi parūpējās. Un debes tēvs rūpējās par mums visiem. Un par svētkiem es jums pastāstīšu vakarā. Ja mēs tik tālu tiksim līdz vakaram, zin kā, Dievs vēlēs, vai ne? Par svētkiem pastāstīšu vakarā. Bet, lai uz svētkiem tiktu, ir šis tas jāaizdara. Un ne tikai uz svētkiem. Labi, sākšu ar svētkiem vispirms Izraēlam, kad viņi nāca uz kaut kādiem svētkiem, viņiem pirms tam vajadzēja šķīstīties. Amen. Viņi tur tonām upurēja, tur katrs tautas dēls stiepa kaut ko, ko varēja atstiept. Kas nevarēja atstiept, tie tur nes kaut ko mazāku, bet vajadzēja upurēt, tev vajadzēja šķīstīties. Tur maz nevarēja. Kad vienreiz gadā salīdzināšanas dienā burtiski augstais priesteris taisījās ieiet vissvētākajā vietā, Viņš nevarēja vienkārši tā ievilkties iekšā. Viņam vajadzēja upurēt par saviem grēkiem un par tautas grēkiem. Viņš nevarēja tā vienkārši. Es te atnācu, kungs, man pienākās, jo es taču esmu Ārons, ja? Mani taču svaidīja. Un pat tas pats Ārons pie saviem lielajiem dzīves svētkiem nevarēja tik pirms viņa nemazgāja. Viņš novilks savus ikdienas drēbes, viņš mazgājās un tad viņam iedeva priestera drēbes. Viņš nevarēja. Mozus viņam apvilka, viņš bija Dieva izredzēts, iecelts un tā tālāk un tā tālāk. Un mūsdienās man liekas, ka draudzē ir palikusi tikai tā daļa. Man pienākās drēbes, un Dievs man ir svētījis, un man ir tiesības, un es te stāvu, un es te apliecinu. Un cik gadus jau tu apliecini? Cik gadus jau tu stāvi? Agri beidzot būs izlaušanās. Izlaušanos var dabūt ātrāk. Izlaušanās nāk uzreiz pēc aplaušanās. Šito varat pierakstīt. Šitas strādā. Izlaušanās nāk uzreiz pēc aplaušanās. Bībele lieto citu vārdu, smukāku vārdu, viņi nelieto tādus vārdus. Un tāpēc es ar jums drusu cītiņu gribu parunāt par to, kā tikt pie svētkiem, kā tikt pie kalpošanas, kā tikt pie apsolījumiem. Un vienā vārdā es to varētu pateikt, beidzot vajag nosprākt sev. Tiem, kuriem tas griež ausīs, inteliģentāk pateikšu. Aizliedziet sevi. Nomirstiet sev, ņemiet savu krustu un sekojiet Kristumu ik dienas. Amen. Un es no tādām bišķiņ netradicionālām rakstuvietām varbūt gribu ar jums parunāt par to, bez kā neviens to kungu neredzēs. Es nerunāšu par svētu dzīvi, bet bez svētu dzīves neviens to kungu neredzēs. Bet lai tiktu pie svētās dzīves, lai tiktu pie kalpošanas, viena no lietām, kas man dzīvē visgrūtāk ir nākusi, viena no lietām, pie kuras man atkal un atkal nākas atgriezties, Nomirt sev. Vienkārši nomirt sev. Un nav nekas tik tukšs baznīcā, kā augstprātīgs un iedomīgs cilvēks. Gribat sabojāt dienu satiecties ar kādu reliģiozu cilvēku, kuram ir pārliecība par viņu aicinājumu, par kalpošanu, par to, ka viņš ir
ka viņš stāv, ka viņam vēl kaut kas ir. Tur tik daudz titulu, ka jūs cilvēkais viņu maz nevarat redzēt. Nopietni. Nē, nē, es Jēzu Kristu esmu jauns radījums, es to zinu. Es esmu aicināts, es to zinu. Un es to daudzus gadus zināju. Un vienalga viņš piespieda mani nomirt sev. Un tā, ka man likās, ka es esmu nomirst sev, izrādījās, ka vēlreiz jānomirst sev. Un es nevarēju saprast, domāju, kas notiek? Un izrādās debes tēvam man tādā stāvoklī arī vajag, ka es esmu mirst sev, uzcēlēs, lai dzīvotu viņam. Un es ar jums drusītīgi gribu parunāt. Rakstuvieta nav par nomiršanu sev, rakstuvieta nav par svētumu, bet par to, kā sagatavoties svētkiem. Kā sagatavoties svētkiem? Lielie svētki būs augšā. Jēzus nāks atpakaļ. Zināt, ja? Esat dzirdējuši, vai ne? Jēzus nāks atpakaļ. Mēs pacelsimies viņam pretī. Ja kāds būs paspējis nomirt līdz tam brīdim, tas nozīmē, ka jūs būsiet jau mūsu apzinuši tie, kas būsim dzīvi. Nu, es tā saku, tā kā Pāvils saka, mēs, kas būsim dzīvi, es jau nezinu, varbūt es arī būšu jau nomirs. Kaut gan tagad, kad mazbērni piedzimuši, kaut kā, nu, mazbērns piedzimis, mazmeita, tā kā, nu, domāju, vajadzētu vēl bišķi, varbūt. Vai ne, Pauli? Pastaigā. Nē, jūs jau domājat, ka es jūsu dēļ gribētu palikt. Nē. Starp citu, tiem visiem, kuriem šī rīta iesildīšanās radīja nepieciešamību pēc dvēseliskas garīgas dziedināšanas, mēs, nu, aizlūksim tur Pauls par to krūzīti un tur par tām granātām, kas tur bija, par to apaļīgumu, ja, nu, ja gadījumā kādām vajag, ja, nu, atrodiet mani, mēs klusiņām pielūksim Dievu, lai viss kārtībā, ja? Tas netraucē, tas viss miers tagad, ja? To viss kārtībā labi ir. Es ar jums lasīšu Bībelē zināmas rakstuvietas un visātrākais veids, kāpēc teicu aplausties, visātrākais veids patiesībā, visstraujākais veids ir noliekt savu galvu, savu sirdi Dievu priekšā un pateikt piedot Tēvs. Ja jūs man neticat, izlasiet Jēzus Kristus stāstu jeb līdzību par pazudušo dēlu. Kā viņš tika pie visa, kas viņam bija, ko viņš pats bija notriecis? Tēvs piedod man, es neesmu cienīgs, kad man sauc par savu dēlu. Varētu pastrādāt pie tevis? Tēvs saka vari ar dakšiņu un nāzi pie galda, mēs svinēsim. Amen. Atceries? Viņš nāca pie sajēgas, ka viņš ir pazaudējis visu. Viņš nāca pie saprašanas, ka viņš ēd tur, kur viņam vispār nevajadzētu atrasties. Viņš nāca pie sajēgas, ka tēvam joprojām viss ir, pat neskatoties to, ka viņš savu daļu bija savāds. Viņš atnāca pie tēva un nevis teica, tev jau ir, vai padalies. Nu, mūsdienās ir populāri palicis. Visiem, kam trūks, paņem plakāt, iziet dzīles un prasīt, lai pārie padalās. Nu, Latvijā vēl tā nestaigā daudz, bet citur jau staigā. Ja jūs sekojat līdz tam, kas notiek šur tur pasaulē. Ne? Un tā ir bezdievīga attieksme. Tā ir bezdievīga attieksme. Pilnīgi vienalga, kam jūs ticat vai neticat, tā ir bezdievīga attieksme. Amen. Kristīga attieksme ir nevis atņemt, bet iedot. Amen. Nevis atņemt, bet iedot. Un tas ir tas, ko viņš izdarīja. Viņš atnāk, viņš saka, klausies, es esmu gatavs atdot sevi par kalpu pie tevis. Es esmu gatavs atdot tevi. Es negribu palikt tur, kur es esmu. Tāpēc, es neesmu cienīgs, kad man... Es atdošu tevi. Tēvs saka, jā, varēsi nodoties ēšanai ar mani kopā pie galda. Mēs svinēsim. Mēs svinēsim, mums būs svētki. Bet pirms svētkiem nāca paties nožēla. Amen. Kad grēcinieks iegāja iekšā, muitnieks iegāja iekšā templī, Dievu lūk, viņš nevarēja galvu pacelt. Tur iegāja vēl viens krutais, biezais, es esmu šitas, es esmu tas, es dodu šito, es dodu to, un es neesmu tāds kā viņš. Un viņš izgāja ārā tāds, kāds ienācis, amen, ar saviem tituliem, ar saviem visiem goda nosaukumiem, kādu vien viņam bija. Muitnieks nevarēja pacelt galvu, sit ar dūru pie grūtiem, teica, esi man grēciniekam žēlīgs, ja viņš izgāja ārā taisnots. Labāks nekā otrs. Labāks nekā otrs. Tāpēc aplaušanās, tas nav rūt pareizs vārds, bet viņš jums maz prātā iespiedīsies. Aplaušanās, viņi ir vislabākais piedzīvojums dzīvē vispār kāds ir ar Dievu, kad tu atnāc un saki, wow, es nevaru, kungs, man vajag tavu žēlstību. Un skatieties, lai tuvotos uz svētkiem, lai nonāktu svētkos, lai būtu svētkos, vajadzēs šķīstīties. Tie, kas esat bijuši Izraēlā, es nezinu, kur jūs tur staipu un vadā visur apkārt, bet ir tāda vieta, viņš nezinu, kā viņš skaitās brīvdabas muzejas, ne brīvdabas muzejas, cik tur bija jāmaksā, neatceros, bet jūs varat noiet lejā, ja jūs ar sevi skatāties uz saucamo rauda mūri, tad drusiņ pa labi tur var izstaigāt visāds. Un tur ir vecās Romas laika ielas atraksts ar lieliem akmeņiem. Un ja tur bišķiņ pastaigā, tur var redzēt tās, kā viņi sauc, mikvas, ne mikvas,
rituālās mazgāšanās vannas smikls, jā. Jūs tur pa vienu pusīti varat nokāpt lejā, šik, nomazgāties, po otru pusīti iet augšā, jo pa vidu ir palikusi vēl sieniņa, un šķīstīties var iet uz templi. Amen. Ebrejiem tas koncepts bija pilnīgi skaidrs. Viņiem bija pilnīgi skaidrs, ka pirms tu gribi baldīt Dievu klātbūtni, ka pirms tu gribi doties uz templi, tev ir jāšķīstās. Pavisam vienkārši jāšķīstās. Nu, lūk, un tāpēc jums drusītīm palasīšu Bībeli, vai ne? Tā ir labi? Beidzot, man droši vien piespiedīs pāriet uz 21. Gadsimtu un visu lasīt no telefona, vai ne? Pirmā Pētera vēstulē ir pirmā nodaļa no 18. Līdz 23. Pantam izlasīšu. Jo, ja man būtu telefoniņš, tajā viss te man iedarētos uz kancelītes, vai ne? Tā arī. Šī tā arī var, jā. Pirmā Pētera, pirmā nodaļa no 18. Līdz 23. Īpaši, es tūlās lasīšu, jā, bet īpaši es gribu jums atgādināt, es šajā laikā ļoti daudz, nezinu, kā jūsu vidē runā, bet es ļoti daudz dzirdu, mums jāstāv apliecinot, mums ir autoritāte, mums ir vara, mums jāstājās pretī un tā tālāk. Jūs zināt, ka tas ir otrais punkts? Tas ir otrais punkts, uz ko kristieši liek milzīgu uzsvaru. Pirmais ir pazemojoties zem Dieva varnās rokas. Oh! Viņš būs arhibīskaps, pasties, redzi? Kas grib būt pirmais, lai ir visu kalps? Tu redzēji? Un viņš tagad aizkavējās drus cītiņi, lai visi pamana, kurš ir arhibīskaps. Amen. Tev, viss, lai tas kungs tur svētī viņa namu un visu, kas viņam ir. Un vēl sazinu, ko vēl tev vajag nosvētīt? Kas tur ir? Zirgi, karietis, rāti, viss, kas tur ir. Laivas viņam arī nav, viņam laivas vēl? Vēl nav, viņam droši vien gribās laivu, vai ne? Un viena no lietām, ko cilvēki saka, mums jāapliecina, ņemot vērā arī te par kronīšu stāvokli un vēl visādām citām lietām, un stāv un apliecina. Un es tikai dažus vīrus esmu dzirdējis, kur ir teikuši tiem pašiem amerikāņiem, ka vajadzētu sākt ar nožēlu Dievu priekšā. Un man varbūt ir paveicies, bet es nedzīvoju Amerikā ar problēmu atrast draudzi. Man varbūt arī Bībeles skolas dēļ bija jābūt vienā otrā draudzē, un tur es darīju to, kas man bija jādara, ko no man sagaidīja. Bet tad es skatos, ka mans dēls šobrīd, es tur viņam bišķi masēju, es saku, Filip, kā ir baznīca? Viņš saka, tur šī tas, un tad viņš mēģina atrast draudzi. Kurā viņš varētu justies normāli kā draudzē. Un tā ir Amerika, kur baznīca ir uz katru stūru. Tāpēc, bet tajā pašā laikā stāv ticībā apliecina un mēģina saprast, par kuru balsot, par kuru nebalsot. Es ļoti ceru, ka latvieši līdz tam nenonāks. Zinat, kas lēma tautas nākotni, Dievs? Nē, cilvēkam ir pienākums izdarīt pareizu izvēli. Amen. Tu esi taisnais. Tev jāzina, kas ir taisnība. Tev jāizdara pareizu izvēli. Bet tā, ka tauta paļaujās uz pareizo izvēli un aizmirst Dievu kā savu primāro izvēli, tad neviena izvēle nav laba vairāk, neviena izvēle nepalīdz. Nopietni. Neviena izvēle nevar neko izglābt. Pareizā izvēle ir izvēlies Dievu vispirms un pēc tam izdara pārējās izvēles. Nopietni. Ja jūs paklausītos retoriku, kā mūsdienās cilvēki runā, šitas tāds darbs, šitā darbs. Pat ja vēlns ar visu savu slavēšanas kori būtu nodziedājis Latvijai bēru dziesmu, un tu nostātos un teiktu, mans Dievs, piedod man, mans Dievs atjauno mani, mans Dievs pacel mani, jūs pat vietu neatrast, kur viņš ir stāvējis un dziedājis. Amen. Amen. Būtu apmēram tā, ka tajā vietā palikt slapja vieta, jo Dievs nomest savu svētību konteineru viņiem virsū, zin kā, nu, lai lieta nestāv tukša. Amen. Amen. Tu varētu taisīt tur savus altārus un pagodināt Dievu. Amen. Es nedomāju burtiski no akmeņiem, bet amen. Un cilvēkiem tas ir jāatcerās. Bet tad, kad tev visu laiku baznīcās lūdina, tu esi tas. Nu, drusciņ zemāks par Dievu. Es ticu apsolījumiem. Nomirt sev ir arī daļa no tā, ka tev ir jāapzinās, kas tu esi Jēzu Kristu. Tev jāsāk pieņemt to, kas tu esi Jēzu Kristu.
Un tā bieži vien ir tā daļa, nezinu, tā ir sarežģīta daļa bieži vien. Sarežģīta daļa bieži vien. Es esmu teicis Dievam muļķīgas lietas, tāpēc, ka es neesmu gribējis to, ko es daru, to, ko Dievs no manis sagaida. Tas noliek tev bieži vien tādās situācijās, kādās situācijās. Mūžīgi es atkarīgs no Dieva. Mūžīgi es atkarīgs no Dieva. Un zini, cik tas ir kaitinoši? Pārējie nav godīgi, labi. Nopietni, es nerunāju par vārdisku. Wow, Lord, we depend upon you. Amen. Man vienalga, ko tu dziedi. Dievs redz tavu sirdi, amen. Un tā sajūta, ka tev liekas, es gribu izdarīt ātri, bam, bam. Tu esi atkarīgs no Dieva. Savādāk nevar dzīvot. Un patiesa atkarība no Dieva, patiesas pārmaiņas. Es nenoliedzu, es zinu, ka mēs esam darīti svēti. Es zinu, ka Jēzus Kristus upurā mēs esam darīti svēti pavisam, ja pilnīgi. Bet es esmu savā dzīvē mācījies. Es esmu savā dzīvē mācījies, ka regulāri Dieva svētais gars man noliek lietas priekšā, par kurām man ir jāsaka, Tēvs piedod. Nopietni. Goda vārds, es nemulu, tā tas ir. Amen. Pat tik tālu, ka es esmu izsūdzējis visu, ko man liekas, ko es esmu darījis vai nedarījis. Svētais gars runā un saprot, ka tu vispār ne par to esi runājis. Ne ar to esi sācis. Un skaraties, man gribas svētkus, man gribas piedzīvot Dievu klātbūtni. Es esmu no visa šitā nogurišos, ar man jau viss ir apnicis līdz, kā tur latvieši teica, līdz brošai. Līdz brošai. Amen. Bet es saprotu, ka ir viens ceļš. Jā, ir jātic, ir jāapliecina. Es to nenoliedzu. Es zinu, ka mums ir autoritāte. Bet autoritāte pirms pareizām attiecībām ar Dievu nav autoritāte. Tie ir maldi. Tas ir pašapmāns. Amen. Tas ir pašapmāns. Un skaties, kas notiek. Abrahāms mazgājās. Mozes viņam uzvilk drēbes. Viņš iet kalpot. Un tomēr ir reiz, kad viņam ir jāiet vissvētākajā vietā. Viņam ir jāoperē par saviem grēkiem, par tautas grēkiem. Amen. Viņam ir jāoperē par saviem grēkiem, par tautas grēkiem. Jāņa vēstulē rakstīts, ja mēs atzīstamies un izsūdzam, viņš ir uzcimstājis un piedod mums mūsu pārkāpumus. Amen. Jānis raksta ticīgiem cilvēkiem savu vēstuli. Pirmā Pētera vēstule, pirmā nodaļa, 18. pāns. Es laikam tikšu beidzot līdz lasīšanai. Dievs ir labs. Jūs zināt, ka esat ne ar iznīcīgām lietām. Sudrabu vai zeltu atpirkt no savas aplamās dzīves mantots no tēviem, bet ar Kristus, šī bezvainīgā un nevainojamā jēra dārgajām asinīm, kas gan iepriekš izredzēts pirms pasaules radīšanas, bet atklāts laiku beigās jūsu dēļ. Jūs cauri viņu ticat uz Dievu, kas viņu uzmodinājis no miroņiem un to godā cēlis, tā, ka jūsu ticība ir kļūst arī par cerību uz Dievu. Un pants, kura dēļ es šo lasu, savas dvēseles šķīstījuši klausot patiesībai, uz neliekuļot brāļu mīlestību mīliet, citu citu no visas sirds pastāvīgi. Amen. Mīliet citu pastāvīgi. Jūs, kas esat atzimuši ne no iznīcīgās sēklas, bet no neiznīcīgās, no dzīvā un paliekamā Dieva vārda. Burtiski savas dvēseles šķīstījuši. Atgādināšu pavisam vienkāršas rakstuvietas. 1. Jāņa 1. 7. 1. Jāņa 1. 7. Jāņa vēstule. Tie, kas zina Bībeli no galvas, jau zina, kas rakstīts. Ja? Bet ja mēs dzīvojam gaismā, kā viņš ir gaismā, tad mums ir sadraudzība savā starpā un viņa dēla, Jēzus asinis, šķīsta mūs no visiem grēkiem. Amen. Būtu pateikuši, ka teiks špikers, es būtu varējis Bībeli atstāt mājās. Jums te ir baigā high-tech baznīca. Kameras, prožektori. Sveces, paldies Dievam. Kaut kas arī no dabīgā. Kaut kas dvēselē arī, vai nē? Vienkārši. Es nezinu, kurš to uzlika, bet, nu, ir cilvēkam sirds krūtīs, ir. Reāli. Vienkārši. Ko es te, ar tas mehāniskais viss te tāds prožektors. Bet ir cilvēks ar sirdi. Paldies Dievam. Amen. Viņa asinīs grēku piedošanu. Un tā ir vēsts, kur es draudzē tik reti dzirdu, un viņa bieži vien stāsta tikai neticīgajiem.
tikai neticīgiem. Un kad neticīgiem stāst par grēku nožēlu, viņiem parasti saka, vecīt, nožēlo grēks, būs foršāk. Viss risināsies. Viņiem melo. Jo pilna patiesība nozīmē, būs foršāk, viss risināsies, bet būs arī bēdas un pārbaudījumi. Amen. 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 Šo, ko jūs brīnaties par bēdu karstumu jūsu vidū, it kā kaut kas te neparasts notika, vai ne? Šo, Dievs jūs pārbauda. Amen. Dievs jūs pārbauda. Tas nenozīmē, ka tu visu laiku dzīvo nepārtrauktā pārbaudījumā, bet tev ir jāzina, un ticīgam cilvēkam ir... Latvijā te katrs, kam nav slinkums, grib atmodu. Nu, tā vismaz. Pārējie pieklājības pēc piebalso, lai neiztītos negarīgi. Vai ne? Vau, agri. Atmodā. Daudz grēcinieki nāks pie Dieva. Nē, grēcinieki nāks pēc Dieva pēc atmodas. Agri, atmodā ļoti daudz cilvēku paliks veseli. Pacietieties ar mani, es izskaidrošu, ko es to domāju. Atmodā ļoti daudz cilvēku paliks veseli, zīmes un brīnumi notiks. Pēc tam. Muļķības, tu mums māci maldus. Nē, atmoda nav grēku nožēlu pagānos. Atmoda ir grēku nožēlu ticīgajos, kas pamožās. Un Dievs viņus var beidzot lietot ticīgu glābšanai. Amen. Un kalpot savu gara dāvanām. Amen. Un visi sēž svētie. Kungs, kad tu viņus modinās? Kungs, kad tu viņus modinās? Vienīgā vieta Bīblē, kur rakstīts uzmosties atklāsmes grāmatdraudzes eņģelim, tas ir viss par tev. Nu, labi arī man. Amen? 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 Beidzot ir jāsāk domāt, ko tu dari savā dzīvē. Amen? Amen? Agri, kur palika apsolījumi, kur palika? Nē, nē, es zinu. Izredzēt tautu, ķēnišķīgi priesteri. Amen? Viņš aicinājis no tums savā brīnišķīgā gaismā, lai mēs paustā varenos darbus, kas mūs aicinājis no tums savā brīnišķīgā gaismā, sajauc visu vienā ķīslī. Piedodiet. Amen? Jūs esat izredzēt tautu, ķēnišķīgi priesteri. Amen? Es tāds esmu. Amen? Es esmu darīts svēts ar Jēzus Kristus Golgātas upuri. Amen, tā ir taisnība, tā tas ir. Bet pienāk brīdis, kad svētais gars saka, vecīt. Es šeit stāvēju, kamēr jūs dziedājāt, nezinu, kur dziesmu dziedājāt. Debes tēvs runāja manā sirdī. Tur bija gan uzmundrinājums, gan arī iedeva bietē. Gan arī iedeva bietē. Nu, es neesmu tāds pinšētājs kā Pauls, viņš gan regulāri saka, es raudu. Viņš šodien saka, man šodien raudamā diena, es vēl neesmu redzējis, ka viņš raudātu vispār šodien. Kā tad izstāst, kad viņš pa īstam raud? Vai ne? Dievs runāja uz mani. Es esmu pateicīgs par to, ko viņš runāja. Skatoties Efeziešiem 1:7. Efeziešu vēstule vispār ir super. Vakarā būs svētki, Dievs vēlēs. Vismaz runa būs par svētkiem, bet pacietieties ar mani no rīta. Varat paciesties ar mani no rīta? Drusīti. Šķiet, es laipni, paldies jums. Dievs laipniem atdara pēc viņa laipnības, vai ne? Tēvs, tev pateicos par tavu vārdu, Dievs. Kungs, tu man esi vajadzīgs ne tāpēc, ka tu man nebūtu, Dievs, vai es tev nebūtu, bet tāpēc, ka vienkārši es gribu, lai tu to dzirdi no manas mutes atkal un atkal, Dievs. Un, kungs, mūsu zemē, Dievs tēvs, patiesībā tavai draudzai mūsu zemē ir vajadzīga pamošanās, Dievs. Paties pamošanās tēvs no miega, kungs, no visādām netaisnībām, kas ap mums pienās, Dievs, un patiesībā pavisam vienkārši mums beidzot ir jānomirst sev. Un jāturpina atrasties tādā stāvoklī, ka mēs esam dzīvi tevī, kungs Jēzu, bet miruši sev. Miruši sev. Ja Bībelē rakstīts, ka no miroņiem uzceltais Kristus vairs nedzīvo sev, viņš dzīvo Dievam. Viņš ap tāpat spriediet arī par sevi, ka jūs grēkam miruši, līdz ar Kristu kristību aprakti, uzcelšies, dzīvo Dievam. Efeziešiem 1:7 ir Efeziešiem vispār superīga vēstule. Amen. Viņā mums dota pestīšana, viņa asinīs grēku piedošana pēc viņa bagātās žēlstības. Un trākākais ir tas, ka šitas ir visvieglākais. Man nav nekādi darbi jādara, lai saņemtu piedošanu. Sot? Man nav jānes tūkstošiem maitas, tūkstošiem teļi. Man nav tas jādara. Man nav pat jāsludina šeit, lai Dievs man piedod. Man nav jālasa Bībele, lai Dievs man piedod. Man nav jāpelna tas ar 10 lūkšanām. Man pietiek ar vienkārši nožēlu, tēvs, piedod man, es esmu grēkojis. Amen. Tas ir no žēlstības, tā ir Dieva dāvana. Amen. Tas ir visvieglākais, ko patiesībā izdarīt.
Tas neprasa no manis neko. Pēc tam paliek grūtāk. Jāsāk paklausīt. Jāstaigā ticībā. Amen. Jābūt drosmīgam. Pat apustuļi. Pat apustuļi teica. Dod drosmi. Amen. Un Dievs viņus piepildīja ar svēto garu. Amen. Apustulim Pāvelam svētais gars teica. Nebaidies sludināt par mani, jo man šajā pilsētā ir daudz cilvēku. Amen. Apustulim Pāvelam, kurš liekas kā tanks gāja, kur viņi sūtīja. Amen. Viņiem vajadzēja drosmi. Amen. Viņiem vajadzēja drosmi. Šitas ir vieglākais. Un cilvēkam neskāpēc liekas, wow, šito nevar izdarīt. Šitas ir vieglākais. Grūtība ir tikai tā, jā, ka Dievs vērtē sirdi. Bet tu patiešām nāc un saka, Tēvs piedod, viņš piedod visus tavus grēkus. Viņš ziedē visus tavus vainas. Amen. Un tas ir žēlstībā, tas nav nopelns, tā ir dāvana. Dievs piedod, Dievs šķīstī, Dievs pagodina savu vārnu. Amen. Un skaties otrajā nodaļā pirmie pieci panti. Arī jūs bijāt miruši savos pārkāpumos un grēkos, kuros reiz dzīvojāt pakļaut šīs pasaules varas nesējumu. Gaisa valsts valdniekam garam, kas vēl tagad darbojas nepaklausības bērnos. Kopā ar tiem arī mēs reiz visi dzīvojam savās miesas kārībās, ļaudamies miesas un miesas. Jāizmēģina iegribām. Pēc savas dabas būdam dievu dusmības bērni, kā visi pārējie. Vēl tagad droši vien izstāsties no galvas citai. Met tālāk 4. Pantu jau. Bet Dievs bagāts būdams žēlistībā savā lielā mīlestībā, ar ko viņš mūs ir mīlējis un pieci, arī mūs, kas savos pārkāpumos bijām miruši, darījis dzīvus līdz ar Kristu. Žēlistībā jūs esat izglābti. Amen? Absolūti. Tas, ko es lasīju 1. Pēteris, savus dvēseles šķīstījuši, klausot patiesībai. Amen? Man gribas svētkus, man gribas kaut ko labu. Es atzīstos. Man gribas. Bet zinat, kad notika vislielākās pārmaiņas manā dzīvē? Kad es no kafejnīcas, jeb tāds padomu laika dzertos, 90. Gadu arī dzertos mēbeles, kļuvu par mēbeli citā vietā. Zinat, kad viņas notika? Kad es nožēloju savus grēkus, atgriezos pie Dieva. Vislielākās izmaiņas manā dzīvē notika tad, kad es Dievam teicu piedod. Man cilvēks saka, kas notika tavā dzīvē? Nekas nenotika, sirdsapziņa nomocīja. Krieviski es parasti teicu, sovizi zamučila. Sirdsapziņa nomocīja. Es jūtos kā nelietīgs liekulis. Es jūtos kā grēcinieks. Tā bija labākā sajūta manā dzīvē, jo viņi man atveda pie tā, ko man vajadzēja. Pie dzīvības Jēzu Kristu. Amen. Sliktas sajūtas ir labas sajūtas. Amen. Ne tajā brīdī, bet pēc tam. Amen. Un skaties par tiem svētkiem. Šī rakstuvieta gan tieši tur nav tādā veidā par... Bet man gribas svētkus, tāpēc es šo rakstuvietu sameklēju. Un tur ir tāds cilvēkiem nepatīkams vārds ielikts iekšā 1. Korintiešiem 5. Nodaļā. Tur par raugu runā no 7. Līdz 8. Pantam. 1. Korintiešiem 5. Nodaļa no 7. Līdz 8. Izmēziet veco raugu. Kam viņš raksta šo vēstuli? Draudzē Korintā vai ne? Viņš draudzē Korintā raksta vai ne? Svētajiem, jā. Tajā draudzē viņš saka, jums netrūks nevienas dāvanas. Amen. Tā pašā laikā viņš saka, vai jūs neesat miesīgi, viņiem ir pravietošana tik daudz, ka Pāvels saka, 2-3 pietiek, vairāk nevajag. Amen. Viņš saka, ja kāds runā mēlēs, tad lai ir skaidrotājs. Ja nav kas skaidro, lai viņš draudzē cieš klusu, labāk cik tur tos saprātīgus vārdus, nekā 1000 mēlēs, vai cik viņš tur saka. Un tiem viņš saka, vai jūs neesat miesīgi, ka jūs vidū stāri ķildi un tā tālāk. Amen. Un ko viņš saka? Izmetiet veco raugu. Lietas, kas nepiedars draudzē. Lietas, kas nāk no pasaules. Amen. Amen. Es daudz, varbūt nespīdzināšu jūs, bet kā jums iet ar tām dusmām? Iet. Vai ne? Es šodien braucot pie jums... Nekļūsim ļauni pret Opeļiem, bet balts bija Opels. Opels Balts bija Insignia D
turbo D vai kaut kas tam līdzīgs. Pat pēdējais tas, kas ir modelis tagad viņiem. Iedomājieties, zīme 70, viņš brauc 70. Pēc tam bija zīme 50. Nometa uz 50. Ārpus apdzīvotas vietas. Un tas 50 tur, nu, zinat, ir tāds vietas, kur 50, nu, tur pat, un pēc tam tas 50 beidzās. Aiz muguras savācos es, un tur vēl vesels bars, jau vesela kolonija, man aiz muguras jau viens jau man pakausī, jau brauc iekšā. Un tas, un tad viņš jau vēl sabremzēja. Nē, es rupis vārdus nelietoju, nē, es esmu jau izaudzis tik tālu. Es teicu, nu, brauc! Bejās es sapraktēju to saku sev, es beidzot apdzinu, un aizbraucu, un... Bet tā nebija vienīgā mašīna pa ceļam. Neiesim šajā virzienā, Paula, neiesim tās. Man sieva kādreiz teikusi, es to atkal, viņa saka, Agri, viņi tevi nedzirdi. Bet es esmu ticības vīrs, zin kā, ja es palaižu vārdu, viņš jau aiziet, vai ne? No labi, ar tām dusmām jūs tiksiet galā. Tagad, ja jūs bez maz vai attaisno, jūs tagad teiksiet, re, Agars ar dusmojās. Un jau Agars dusmojās. Jāatzīstās, ka es dusmojos drusiņu laikam, iespējams, mazāk ārēji. Iekšēji, es nezinu, reizēm man daudz kas novārās. A kā ir ar to piedošanu? Kā jums iet ar to piedošanu? Jo nepiedošana ir vecais draugs. Jā, jā. Es vienreiz sarunājos ar vienu pāri. Viņi bija atnākuši pie mums uz draudzi. No kaut kurienes pārcēlās dzīvot. Un viņiem abiem diviem tā bija vismaz jau točina otrā laulība. Bet... Viņi bija sākuši iet matos, ragos un kur tur vēl, nezinu. Un es ar viņiem runāju. Un tā kundze tur bija ieķīlājusies tā, ka tur vieglāk, nezinu, zarainu baļķi pārplēst, nekā viņai kaut ko iestāstīt. Bet, nu, vecais arī bija kārtīgs. Nelietosim visus vārdus, ko par viņu var teikt, bet... Un es ar viņu runāju, un es nestāstu, ko Dievvārds māca un ko Dievvārds saka. Un viņi saka, jūs gribat, lai es viņam piedodu? Es domāju, o, beidzot aizgāja. Bet viņi bija gudrāka, nekā es domāju. Viņi saprata, ka, ja viņi piedod, nav vērts šķirties. Zūd iemesls, lai šķirtos. Kāds beidzās? Izšķīrās, atrad jaunāku. Vecis aizgāja savu ceļu. Alholā, kurā viņš bija iemandījies atpakaļ. Kā jums iet ar to piedošanu? O, Agri, es neesmu šķīries. Liecies mierā, tev nevajag šķirties, lai būtu ko piedot. Kā jums iet ar to piedošanu? Jo projām eju uz ielas otru pusi, kad ieraugi to tanti, ja? Vai nē? Paldies Dievam, nepamanīja. Maksimis pārdevējs prasa, kādēļ jūs guļat uz zemes? Kāja paslīdēja. Vai ne? Bet Bībelē rakstīts atsirdība dusmas. Palasiet par miesas darbiem. Tas arī ir vecais raugs. Atskārība, miesaskārība, dzīves lepnība, tas ir vecais raugs. Nu, tas ir vecais raugs. Bībelē saka, izmetiet veco raugu. Amen. Izmetiet veco raugu. Izmēziet veco raugu, lai esat jauna mīkla. Jūs taču esat neraudzēti. Jo arī mūsu pasājērs ir par mums upurēts Kristus. Tad svinēsim svētkus ne ar veco raugu, ne ar ļaunumu un netikumības raugu, bet ar skaidrības un patiesības neraudzētajām maizēm.
tas Dieva darbs, ko viņš veic ar tevi, arī ir darbs priekš tevis. Mums bieži vien gribās, kungs izdara man to, kungs dod man šito, kungs svētī man tā, amen. Rezultātā mēs iegūstam Dievu, ja tā nepareizi var teikt. Ja patiesībā mēs panākam ar saviem vārdiem, ka Dievs sāk strādāt pie mums, Dievs sāk strādāt pie mums, amen. Dievs sāk strādāt pie mums, amen. Bībele saka, kas uzticams pie mazumu, tu ieceļ par daudzumu, amen. Tā ir, vai ne? Amen. Dievs sāk strādāt pie mums, un mums tā daļa nepatīk. Mums saka, kungs, es tev lūdzu to un to, kas notiek manā dzīvē. Dievs tieši dara to, ko tu viņam lūdzi. Bet pirms tu vari būt tur un tur, tev ir jānomazgājās. Tu esi aicināts, Ārons, augstais priesteris, visi veči, kas gribēja tavā vietā iesēsties, Dievs saka, aizmirstiet, tas ir mans, es, neviens to pats nevar ņemt, bum, līdz pat nāvei Dievs cīnījās par to, ko bija izlēms. Es domāju, tur viens ors nomira. Bet pirms viņš var ieiet apsolījumā, Dievs saka, lai viņš mazgājās, un tad tu viņam uzvelc, un tur vesels saraks ar drēbi kārtām, kas ņem tiek uzvilkts. Amen? Un tad viņš upurē par šķīstīšanos. Kungs, es gribu iesolīt apsolījumā. Caur vannu. Caur vannu arī iesoļo. Amen. Caur izmaiņām tavā raksturā. Vau, es tāds esmu dzimis. Man prieks, ka tu tāds piedzimi. Tieši tāpēc tu tāds arī piedzimi, lai Dievam būtu ko darīt. Amen. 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 Viņa dēla asins mūs šķīst no visiem grēkiem. Bībele saka, savu sirdsapziņu šķīstījuši. Amen. Tieciet galā ar veco raugu. Amen. Draudz ir unikāla vieta. Un cilvēki saka, viņš saka, man nekur nav tā sāpinājuši kā draudz. Es jums pateikšu, kāpēc. Tāpēc, ka darba vietā tu sagaidi, ka tev sāpinās. Tu esi gatavs, tu esi. Taisam karjeru, te mēs sitamies, te man jāturās. Tu ienāc draudzēt, tā kā ienāc, saka, wow, starp aitām. Es, bē, mē, un vairāk nekas nav. Dažas aitas kož. Dažas aitas nemaz nav aitas, viņas ir vilki patiesībā. Kad nesāp, kad aitas kož. Miroņiem nesāp, kad aitas kož. Miroņiem nesāp, kad aitas kož. Tev ir jānomirs sev. Viena no lietām, kas man dzīvē bija ļoti grūta, un man nākās pie viņas atkal un atkal atgriezties. Dievs nekad neko neslēpja. Dievs ir godīgs, taisnīgs Dievs. Un kad debes tēvs mani stūma, ja vilka, es nezinu, viņš visu mūžu man velkas. Es vienmēr ticīgiem cilvēkiem saku, viņiem jābūt pašgājējiem, bet es pats esmu kaut kāds piekabi. Visu laiku viņš man velk vai stumi kaut kādā veidā, kā ķeru vai kā, nu tā ir taisnība. Ja Dievs man nebūtu vilcis, es nezinu, kur es būtu aizvilcies. Un labi, es aizpļāpājos pa tālu. Debes tēvs vienmēr man ir vilcis, vienmēr ir izvilcis. Un viena no lietām, ko viņš man teica, ko es zināju, man likās, ka es nomirsu sev, bet tad, kad Dieva gars uz tevi runā, tu saproti, ka tā nav. Tā nav. Un tas ego ir totāli dzīvelīgs. Viņš kaut kā lien ārā no kapiem, nav jāpasludina. Cilvēks augšā Jēzus vārdā! Viņš jau ir augšā! Jau lien apakaļ, jau zin, kā vēlns sevi izvilcis ārā, jau stiep tev apakaļ. Bet tā reizē, kad es sapratu, ka man ir, debes tēvs ir žēlsirdīgs, bija pieskāries man, es tur. Un es nezinu, laikam es jums esmu stāstījis, ka es gulēju faktiski uz zemes savā baznīcā, un man ķermenis trīcēja, un vienlaicīgi es smējos, bet es smējos, man nāca smiekli par mani. Man nāca smiekli par mani, jo vienlaicīgi es sevī, es saprotu, ka nav jau citu variantu, man jāpiekrīt Dievam, man jāpieņem tas, ko Dievs grib. Bet Dievs man vienlaicīgi stāst, ko tas man nozīmē. Dievs man vienlaicīgi stāst, ko tas man nozīmē. Un es no bērnības esmu bijis sabiedrisks cilvēks. Es esmu agresāts runāt, par ko kāda mūsu radiniece manai mammai pateica, viņš ir gudrs, tādi ilgi nedzīvo.
Viena ausa otrai ausī. Avī, draudzē, draudzē. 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 Man jums sāk stāstīt, ko man esi ievēr teikuši. Draudzē. Bet es esmu cilvēks vienmēr bijis. Mums jau klasē, ja kādreiz vajadzēja ar meitenēm sarunāt pa pilsētu skraidīt Kazaks Razboņiks, jūs nezināt, kas tas ir, vienu mūku, otru ķeru un vienkārši visu kliedz. Zināt, jā. Tad vienmēr jaunākās klasēs agres gāja sarunāt, zin kā. Varēja sarunāt, varējām vienoties. Es vienmēr esmu grozījies cilvēku. Man var kaut kas cits nebūt, bet ja man ir sliktas attiecības ar cilvēkiem, man ir slikti vienkārši. Vienkārši slikti. Un viena no lietām, kamēr es gulēju uz tās zemes, es skaidri zināju, ka man būs problēmas ar cilvēkiem. Es zināju, ka man būs problēmas ar cilvēkiem. Ar vistuvākajiem cilvēkiem, kādi man ir, un ieskaitot pārējos. Un es gulēju uz tās zemes. Dievs ir žēlsirdīgs. Es domāju, ja debes Tēvs nebūtu man pieskāries tik spēcīgi, es varbūt ņem nebūtu piekritis, bet... Un es smejos, un man nāk smiekli pašam par to, ka es redzu sevi tā kā no divām pusēm. Nu, ne jau tur bildē, bet... Un es viņam piekritu. Es viņam piekritu. Es lielā mērā arī esmu, kā es domāju, gandrīz jau visu arī dabūjis. Citi man ir nākuši atvainoties, citi par mani ir smējušies, nicinājuši mans izvēles aiz muguras. Un laikam domā, ka es nezinu, nekad nav nākuši atvainoties. Bet tam nav nozīmes, vai tev kāds atvainojas vai neatvainojas. Dievs neko nav solījis, ka tev jābūt mirušam tikai tad, kad tev kāds atvainojas par to, ko viņš par tevi ir smējies vai teicis. Mācītāji piedzvan viens otram un pasmējās par mani. Tad trešais man izstāsta. Tas par tevi teica to un to. Bet es to zināju, pirms tas notika. Es to zināju, pirms tas notika. Bez nāves nav dzīvības. Bez nāves nav dzīvības. Un tev gribas svētkas, tev gribas kaut ko apliecināt, tev gribas šito un nostāties pretī tam un pasludinam to un pasludinam šito. Es reizēm cilvēkiem skatos, viņi jau gadiem sludina un nekas no tā nav, ko viņi sludina. Jūs man teiksiet, āgari. Pasties arī Ābrahams gadu gaidīja. Ir lietas, kurām ir jāgaida. Ir lietas, kurām ir jāgaida. Ir lietas, par kurām tu sludini, es sludini, Jēzus, ka es otru atnākšu, viņi savā laikā būs. Bet ir lietas, kuras tu sludini tikai tāpēc, ka tev bail atzīties, ka tu nemaz netici, ka viņas tavā dzīvē būs. Tu nemaz neesi pārliecināts, ka viņas tavā dzīvē būs. Un tu sludini nevis tāpēc, ka tici, tu sludini tāpēc, ka tev ir bail. Un es tev pateikšu, kāpēc tev ir bail. Tāpēc, ka nesāk no pareizā gala. Agri, kur ir pareizais gals? Nu, tur, tai templī uz ceļiem, ar dūri pa krūtīm. Ar dūri pa krūtīm. Kungs izmeklē mani. Amen. Es neesmu cienīgs. O, nē, Agri, tu esi... Jā, es esmu cienīgs, bet tāpēc, ka es vienā dienā pateicu, piedod man. Amen. Tāpēc, ka es pateicu, piedod man. Un es domāju, ka viņš man līdz tam noveda. Tāpēc es ceru uz Dievu žēlastību, ne tikai, ka viņš mani noveda līdz grēka nožēlē, ka viņš mani ved un aizvedīs līdz gālam, jūs esam straicinātājs, viena no manām mīļākām rakstuvietām. Viņš būs arī darītājs. Amen. Tava krūtuma čaula darbojās tikai priekš tevis. Nopietni. Apkārtējie redz. Un vēl trakāk ir. Dievs redz. Dievs redz. Un es gribu, lai kaut ko izdara debes tā priekšā šodien. Man gribas svētkus. man gribas piedzīvot uzvaras dzīvē. Man gribas. Man gribas. Būt krūtākajam vecim pasaulē. Man gribas. Man gribas piedzīvot Dievu klātbūt. Man gribas piedzīvot Dievu godību. Amen. Amen. Es zinu, ka es drīkst pieiet pie žēlstības troņa bez bailēm. Es zinu. Bet ja tev dzīvē nav brīži, kuros tu noliec savu galvu un saka, Tēvs, izmeklē mani.
Tēvs pārbauda mani, Tēvs apsties uz mani. Un kad Svētais Gars uz tevi sāk runāt, nav tev jāzog, nav tev jāmelo, pietiek ar attieksmi, kas ir tavā sirdī, ko Dievs saka, tā nav Svētā Gara attieksme. Atliek atvērt vēstuli korintiešiem, izlasīt mīlestības īpašības, lai justos, ka tu... Nē, es zinu, ka es esmu mazgāts Jēzus asinīs. Es zinu, ka es esmu Jēzus, ka es supuru darīt svētas pilnīgi. Amen. Es zinu, ka es esmu pestīts žēlastībā. Amen. Bet es zinu, ka es esmu cilvēks. Es esmu pestīts ticībā. Amen. Ticībā uz Kunga Jēzus Kristu. Un Bībele saka, visu uzvarējuši. Manas uzvaras vienmēr nāk tad, kad es tēvam saku, Kungs, piedod. Kungs stiprina mani, dod spēku, dod drosmi. Amen. Tūdās mēs lūksim Dievu. Viena no lielākajām lietām, zina, ka katrai monētai esot divas puses, tā saka. Viltnieki man teiks, arī ir maliņi vēl vai ne, bet nu parasti saka, katrai monētai divas puses ir. Tas, ka es vienmēr esmu bijis tāds, nu, sabiedrības cilvēks, man vienmēr ir gribējies, ka man ir labas attiecības ar cilvēkiem, tam ir arī otra puse. To sauc par atkarību. Un jebkura atkarība vienmēr ir saistīta ar bailēm. Jebkura atkarība vienmēr ir saistīta ar bailēm. Amen. Amen. Tā ir. Puikas smēķē nevis tāpēc, ka dūma ir kaut kas īpašs, bet tāpēc, ka pārie puikas smēķē. Vai ne? Mīkstais čiken nevari, visi var. Un dar muļķības. Nevis tāpēc, ka viņi to grib, bet tāpēc, ka Bībele saka, slikta sabiedrība samaitā labas tikums. Tā tas ir. Tu ko nevari iedzert, kas tu esi baptists? Vai tev kuņģa čūla? Vai ne? Un tā tas sākās. Lēnām kopā aiziet. Viena no lietām, ko man ir nācies Dievam nožēlot, ko Dievam ir nācies man parādīt, spiest uz mani, ir bailes no cilvēkiem. Es ļoti daudz ko neesmu izdarījis, ko man būtu vajadzējis izdarīt, jo man ir bijis baile no cilvēkiem. Ne tā baile, bet tāpēc es zinu, tas sabojās attiecības, tas izdarīs to, tas izdarīs šito, tas izdarīs to. Brīžos, kur ir vajadzējis ielikt starp acīm, pa taisno. Es nevienmēr esmu to izdarījis. Man Dievs ir tieši runājis sirdī. Vienā no tām reizēm, kad es nevarēju saprast, kāpēc es neizjūtu attiecības ar Dievu, tā kā es viņus esmu radis izjust pēdējos gados. Visu kaut ko izsūdzē, un Dievu gars runā sirdī, viņš saka, tu atkal paliec atkarīgs no cilvēkiem. Un tā, kad es to cilvēkiem saku, ir cilvēki, kas ir teikuši, tu esi augstprātīgs. Nu, tad, kad nevar tevi koriģēt un vadīt, tad tu esi augstprātīgs. Nē, mani var koriģēt un vadīt. Tikai mani vajag vadīt un koriģēt saskaņā ar Dievu gribu un Dievu prātu. Uz mani var runāt un es paklausīšos. Bet es pat vēl tagad nezinu, vai es esmu ticis galā ar bailēm no cilvēkiem. Kaut kas vienmēr ieķerās. Klausties, vakarā iespējams, es jums izlasīšu vienu no mūsu brīvības neatkarības deklarācijas punktiem. Bībeles brīvības neatkarības deklarācijas punktiem. Bet man gribas svētkus. Man gribas, lai mana kalpošana notiek saskaņā ar Dievu gribu un Dievu prātu. Un šī kalpošana saskaņā ar Dievu gribu un Dievu prātu ir tev un man, ikvienam no mums. Un viņai ir jāiet ar Dievbību kopā. Amen. Viņai ir jāiet kopā ar Tēvs, izmeklē mani. Amen. Kungs, pārbaudi mani. Amen. Nē, es nestaigāju nepārtraukt. Kungs, piedod. Es zinu, ka, ja es atzīstos Isus, viņš jau piedod. Amen. Es neesmu viens no tiem mācītājiem, kurš staigā un saka, mēs visi katru dienu vien grēkā dzīvojam, no žēlstības dzīvojam. Ja tu visu vien dzīvo grēkā, visu dienu laiks varbūt piedzimt no augšienas un sāk dzīvot Dievam. Nopietni. Kur tas ir ņemts, es nezinu. Varbūt vienkārši attaisno savus grēkus, es nezinu. Bet Bībele saka, mēs daudz un dažādi klūpam. Amen. Mēs lietojam savu mēli tā, kā nevajadzētu lietot. Amen.
Un tev liekas, ja tu otram acīs neesi pateicis, tad neko tu neesi pateicis. Viss, ko tu pateici, notiek Dieva acu priekšā. Ja Dieva acu priekšā notiek lietas, ko Dievs ir pateicis, tam nebūs notikt, tu esi grēkojis Dieva acu priekšā. Un tev ir jālūdz Dievam piedošanu. Man ir bail, ka jūs paliksiet dusmīgi, jo tuvojas pusdienas. Jo man kā bailīgam vīram no cilvēkiem baidoties, vai ne? Man īpaši bail no Paula, jo viņš jau skatās uz mani un jau pirkstu krata. Un es gribu jums kopā pielūgt Dievu. Un es gribu, lai tu izmeklēji savu sirdi. Un nezinu, atsirdība, dusmas, nepiedošana. Es pat neiešu par citām kaut kādām lietām, kas ir tā pati, nezinu, tur atsukārība, miesaskārība, dzīves, lepnība, lietas, kas tev nepiestāv. Tās nav tavas. Tās nav tavas. Viņas nepiestāv tev. Es zivu, lai tu viņas noliec Dievu priekšā. Es zivu, lai tu viņas noliec Dievu priekšā un izmeklē savu sirdi. Amen. Man ir īpašs lūgums tiem, kur esat gandrīz jau dusmīgi uz Dievu. Jūs nepacietība, jūs neapmierinātība. Oh. Lūdz Dievam piedošanu, saka, Tēvs piedod. Saka, Tēvs piedod. Tēvs piedod. Āgri, viņš man nedod, viņš man nedzird, viņš man neatbild, es jau esmu visu izdarījis. Nē. Saka, Tēvs piedod. Es sagaidīšu no Tevis. Es sagaidīšu no Tevis. Iedomājieties, ja Pēters būtu pateicis Jēzum, ak, kungs, ja es nevaru tā kā Jānis savu dzīvi beigt, tad es Tev nesakoju. Ko Jēzus ņem teica? Kāda Tev daļa garšo? Tu seko man. Tu seko man. Un Pēters ņem sekoja līdz galam. Kāda Tev daļa gar otru brāli, kā Dievs viņu lieto? Kāda Tev daļa gar otru māsu, kā Dievs viņu lieto? Kāda Tev daļa gar to svētību, ko Dievs viņam ir piešķīris? Kāda Tev daļa gar to svētību, ko Dievs viņai ir piešķīris? Tu eji savu ceļu ar Dievu. Tu seko Dievam žēlstībā, kā Dievs tev ir piešķīris. Un ja tev liekas, ka tu esi apdalīts, saka, Tēvs, piedod man. Uz šīs zemes nav viena cilvēka, kur Dievs būtu apdalījis. Dievs ikvienam dod saskaņā ar savu žēlstības mēru. Amen. Ikvienam pēc viņa vajadzībām, ikvienam pēc viņa spējām. Un ja tavs spējas šobrīd ir tādas, ka viņš tev iedevis ir varbūt vienu podu, tas nozīmē, ka ja tu to lietosi, tavs Dievs vairos. Bija rakstīts, ka Dievs vairo, Dievs dod. Amen. Un es gribu, lai tu arī savu sirdi attiecībās ar Dievu noliec tādā stāvoklī, kur tu Dievam pasaki, Tēvs piedod. Tēvs piedod. Es esmu Dievam kurnējis un teicis, nē, pat par kalpošanu, ko Dievs ir devis, par vienu no lietām, ko viņš no mans ir sagaidījis, par ko man ir nācies teikt, Tēvs piedod. Kad es nevarēju saprast, kāpēc kaut kas nenotiek, teic, Dievs piedod. Es gribu, lai jūs šodien pārbaudat sevi, noliecat savu sirds Dievu priekšā. Nevajag plosīt drēbes, vajag savu sirdi Dievu priekšā nolikt. Amen. Amen. Tēvs, Tev pateicos, es svērīju Tev no vārdu, kungs Dievs. Es Tev pateicos, es svērīju Tev no vārdu, kungs Dievs, Tēvs. Man tomēr gribas, ja mums ir iespēja, kuru vajadzību personīgi aizlūk Dievu, vai ne? Paul, ja? Mēs Tev varam līdz pusdienām paspēt. Lana, Tu nāksi spēlēt, vai Tu gribēji iet pie mācītāja? Tad nāc vajā. Tur viņam blakus nav ko sēdēt, viņš Tev vairs neko šeit nepateiks. Devis Tēvs, es svērīju Tev no vārdu. Klausieties, jūs esat daudz svēdējuši, jūs piecelsties kājās, ja nu gadījumā, tad līdz ar to arī kāds vēlās nākt uz aizlūkšanu, tad viņam vieglāk arī atnākt uz priekšu uz aizlūkšanu. Un es gribu, lai Tu lūdz Dievu, lai mēs pielūdzam Dievu. Amen. Dieva domas ir labas domas, Dievs ir žēlsirdīgs Dievs. Dieva nolūks ir labs nolūks. Un Tēvs, Tev pateicos, es svērīju Tev no vārdu. Es beigšu. Tu stāvi, Tu zini. Tu meklē uzvaru savā dzīvē. Un es tomēr gribu pateikt jums kaut ko izstāstīt. Piedodiet, es pa daudz runāju varbūt, bet
Viena draudzes locekla reiz man teica, mēs braucām uz divkalpojumu, tas bija uz Limbažiem, modris tur sludināja. Viņa saka, o, tu arī brauksi? Es saku, jā, aizbraukšu apstīties, kā grēcinieks grēks nožēlo, jo tu esmu stāstījis. Un modris nosludina evanģelizācijas runu, uzaicina grēcinieks nožēlot grēkus, kādu cilvēku panākus priekš. Un es priekšā stāvu, kā jau kārtīgs mācītājs pirmajā rindā. Un tad beigās modris pieaķēja klāt dažas lietas un teikumus, kas attiecās uz mani. Bet viņš tikko kā paaicināja visus grēcinieks grēks nožēlot, zin kā, un es neesmu neatzīmes grēcinieks man. Bet viņš pieaķēja tos dažus teikumus, un es ilgi stāvēju tajā pirmā rindā. Es domāju, es jau neiešu tagad, zin kā, ko viņi par mani padomās, vai ne? Zin kā, ko viņi par mani padomās. Beigās es tomēr saņēmos, izgāju priekšā, tur modris aizlūdz par mani Dievu. Un tā māsa, kurai es teicu, ka es braucu skatīties, kā grēcinieki atgriežās, viņa man pēc tam jau pēc dievkalpojuma saka, es jau domāju, tu ne mūžam neiziesi. Kā viņai bija galvā, ka man ir jāaiziet, es nezinu. Bet zin kā ir ar tām čaumalām? Apkārtējie redz, ka tā ir tikai čaumala, un Dievs redz, ka tā ir čaumala. Tāpēc no čaumalām ir jātiek vaļā. No čaumalām ir jātiek vaļā. Amen. Ir pat tāda kaut kāda dziesma, kas saka, dari manu sirdi patiesu, kungs, vai ne, bet nevajag dziedāt, tad neprasim dziedāt. Lūdzam Dievu? Jā. Jūs tur tā baigi ar tiem beņķiem sastājāties, ja jūs panāk bija šīdīņas priekšu kaut kur tālāk nos no tā īpašā televizora, man žēl viņš galīgi, neuzskapis. Lūdzam Dievu, Pauli, jā? Varētu dziedāt, var. Tēvs, tev pateicos par tavu žēlstību, Dievs, es svērīju tavu vārdu. Tiem, kas stāv šajā zālē, tas nav gājiens tāpēc, ka es runāju, tas nav gājiens, lai man būtu iespējas uzlikt rokas. Tas ir tavs gājiens, ar kuru tu apliecini, uz kurien tu ej. Un ar ko tu ej. Amen. Un tā ir tikai vienkārši izvēle it kā, bet tā ir pamata izvēle. Kungs, es eju ar tevi. Es dzīvoju no žēlstības, Dievs. Kungs, es dzīvoju no tavas taisnības, Tēvs. Tā nav tāda vienkārši izvēle. Gan jau kaut kā. Jēzus nāk drīz. Es dzīvoju no žēlstības. Es nezinu, kā tu dzīvo. Es dzīvoju no žēlstības. Man viņa žēlstība baigi ikdienas. Tēvs, es svērīju tev no vārdu. Es tev pateicos, Dievs. Draudz, es gribētu, lai jūs lūdzu Dievu. Es patiešām gribētu, lai jūs lūdzu Dievu. Āmen. Tavā priekšā, kungs. Mēs zemojamies tavā priekšā. Pirms mēs stājamies pretīm velnam, mēs zemojamies tavā priekšā. Un tikai tad mēs stājamies pretīm nelamajam. Un, kungs, izvēle zemoties tavā priekšā ir mūsu izvēle. Tēvs, tavs gars dāvā grēkatzīmi. Cilvēks nevar pārliecināt cilvēku. Pat ja reizēm var, bet tikai visā tajā dziļumā tu esi tas, kas dod grēkatziņu. Tu debes Tēvs, un Tēvs es lūdzos īpašā veidā pēc spēcīgas gaismas par ikvienu grēku, kurš ir bijis apzināts un neapzināts. Gan atklātie grēki, kuri deg un nomok mūsu sirdsapziņu, gan arī neapzinātie apslēptās sirds vainas. Abus cel gaismā, dārgais kungs. Visu,
visu, kas tev nav tīkams, dari. Tāpēc, lai mums labi klātos, šķīstī, kungs, šķīstī, rādi savā, mēs nākam tavā gaismā, kungs, mēs nākam tavā gaismā, kungs, Dievs, un tiešām grēka nožēla ir rūkta, bet tās augļi ir saldi, un reizēm grēks ir salds, bet tā augļi ir rūkti, tās palīdz salikt visu, pareizajās vietās, lai nav sajukusi kārtība. Tēvs, es lūdzos par tiem, kas ākstās ar grēku, debes Tēvs, kas ir iegrimuši, debes Tēvs, lūdzu dāvā patiesu grēku nožēlu. Kungs, viņi ir dzirdējuši, viņi ir redzējuši, debes Tēvs. Pieskaries, kungs, pieskaries. Es gribētu jums tādu jocīgu lietu pateikt, bet, nu, jocīgi, varbūt viņi izklausās jocīgi, bet Dievs mīl tevi. Bībelē tā ir rakstīts, ka Dievs mīl tevi. Un man tev pavisam vienkārši jautājums, cik ilgi tu beigsi viņu apvainot ar vārdiem, ka viņš tev nemīl tā, kā viņš mīl otru. Ka viņš nemaz tev tik ļoti nemīl, jo ja viņš tev mīlētu, viņš taču nedarītu tā un nedarītu šito. Tu neesi Dievs, tu nezini viņa darbu. Un ja viņš saka, ka viņš tevi mīl, ka tu esi viņa rokās ierakstīts, amen, ka viņš ir devis savu vienpiedzimušo dēlu par tevi, beidz stāstīt to, kas nav patiesība. Amen. Nemelo pret Dievu. Nemelo pret Dievu. Saka, Tēvs, piedod man. Un ja tev vajag sajust šo mīlestību, ja tev vajag drosmi ticēt šai mīlestībai, tad tā arī saka, Tēvs, dod man drosmi. Dod man drosmi ticēt, kungs. Dod man drosmi pieņemt mūžīgais kungs, Dievs, Tēvs. Amen. Mīlestība nav sadalīta vienam vairāk, otram mazāk. Tēvs nemīl tevi mazāk kā pārējos. Amen. Tēvs, tev pateicos. Amen. Tēvs nemīl tevi savādāk kā cits. Tēvs nemīl tevi atšķirīgi. Tēvs mīl tevi personīgi. Tieši tevi personīgi. Un tā ir tava dzīve, par kuru viņš rūpējās. Amen. Kungs, es tev lūdzu, vad mūs tālāk lūkšanā. Vad mūs tālāk lūkšanā, nebes Tēvs. Paldies par tīrīšanu. Paldies par tīrīšanu. Paldies par mazgāšanu. Paldies par tīrīšanu. Paldies, kungs. Paldies par tīrīšanu. Tas kungs tīr. Tas kungs tīr. Viņš berzē, bet šķidrums ir tavs asars. Šķidrums ir viņa asins. Šķidrums ir viņa vārds. Dievu gars darbojās, tas kungs ritīgi darbojās. Droši sūdziet, kratiet sirdi, prasiet palīdzību. Jums nav jāgaida, ka jums pieskarsies kāds. Jums nav tas jāgaida. Jums ir jāgaida, ka tas kungs ir pieskāries jau tavai sirdī. Tu esi iekš viņu. Tas ir starp tevi un to kungu. Tu vāk sēt.
kādam sirdī ir dievišķs skumjis, ja kādam sirdī ir dievišķs skumjis, kas ved uz atgriešanos, tas ir brīnišķīgi. Dievišķas skumjas vienmēr ved uz atgriešanos un dzīvību. Paldies, paldies par tavu darbu. Paldies, debes Tēvs. Varbūt tev tas kungs kaut ko specifiski ceļ. Tad tā arī saki specifiski. Nesūdz kaut kādu vispārēju grēku. Bet, ja tev kaut kas specifisks, sūdz to konkrēt ārā. Un saka, piedot konkrēt par šito lietu. Nerunā aplinkas. Tas kungs ir tavs gans, viņš tev ved pie skaidrības. Viņš dod skaidru saprašanu. Ja Dievs uz tevi runājis iepriekš, tu esi dzirdējis viņu vārdu, bet neesi paklausējis, tad lūdzu piedošanu, ka tu esi maldinājis pats sevi. Vienkārši lūdzu piedod Dievs, ka es maldināju pats sevi. Teikt arī Dievam šos vārdus no 139. psalma. Kungs, izzin man sirdi. Izzin man sirdi. Uzlūko, vai tajā nav ļauna. Vai tajā nav ļauna. Izzin man sirdi, kungs. Tu vari teikt. Vienkārši, kungs, skaties manā sirdī. Izlūko to. Dar man zinām. Vai nav kas apslēpts bijis manām acīm. Augstprātība. Lepnība. Ātrsirdība. Dusums, rūgtums, aizvainojums, nepiedošana, netiklība, iekāra, atskārība, iekārošana, sveša iekārošana. Tas nav tikai par cilvēkiem, tas ir arī par mantu, par statusu. Varbūt tu esi bijis skaudīgs par citu panākumiem. Izsūdz to. Skaudība ir tad, kad tu redzi, ka kādam kaut kas sanāk un tevi ir nepatīk. Tas ir viens no skaudības rādītājiem. Kad tu nevar priecāties par otru panākumiem. Saka, Dievs piedod to. Paldies, Dievs, par tīrīšanu. Tu Dievam droši var arī teikt, neskatoties uz grēkatziņu vai grēku nožēles asarām, tu var teikt, paldies Tēvs, ka tu esi tik labs, ka tu man ņem apakaļ, ka tu man dod iespēju, ka tu man turpini tīrīt. Paldies, ka tu esi tik labs Tēvs, kas man arī mazgā.
beržu šķīsti. Viena no lietām, kas Dievu sāpina, ir, kad cilvēks izturās nevērīgi pret viņu vārdu. Un tas kungs tev ir devs. Dievs mums ļoti daudz dod vārdu, gan individuāli, gan kopā. Un mēs to mēdzam palaist garām. Saka, Dievs lūdzu piedod pa nevērību. Piedod pa nevērību pret tavu vārdu. Piedod. Par paviršību. Par paviršību. Par paviršību darot tavas lietas. Par dzīšanos pēc sekundārā un upurējot prioritāro. Piedod, lūdzu, kungs. Piedod. Dieva vārds saka, neviens nevar kalpot diviem kungiem. Naudai, mantai un dievam. Vien viņš iemīlēs, otru atmetīs. Atmet mīlestību uz mantu un naudu. Atmet. Atmet. Neprast Dievs paņemt to man prom nost. Atmet. Tu izvēlēsi, ko pieņemt, ko atmest. Tu nemaldini sev, darot, prasot Dievam darīt to, ko tikai tu vari izdarīt. Tā ir tava izvēle. Iet pa labi vai pa kreisi. Tēvs, arī es lūdzu kopā ar brāļiem un māsām par ikvienu, kas gan ir iznācis priekšā, gan arī zālē, un varbūt arī par tiem, kas ir nometnes teritorijā. Tēvs, žēlastība, paldies par tavu žēlastību. Piedod, kungs, ka par visu necienību, par visu cūcību, vārdos, darbos, attieksmēs, piedod, kungs, piedod pa liekvārdību, par ātri sirdību. Piedod mums, kungs. Dievs, es Tev pateicos, ka mums arī nav jāšausta pašiem sevi. Bet tad, kad ir saprašana par grēku, viņa ir skaidra. Tad, kad ir saprašana par grēku, viņa ir vienkārši skaidra. Nav arī jāizdomā tas, kā nav. Tāpēc Jēzus vārdā, lai katra vilcas balss šai sakarā to apklusinātu. Un ir tikai patiesība. Patiesība darbojās. Jēzus vārdā patiesība. Paldies, Jēzus, ka tu atgādini šo vārdu, ka tu esi nācis pie slimajiem, neveselajiem. Tu esi nācis pie tiem, kam vajag. Tu neatgrūti tos, kam vajag. Tu neatgrūti tos. Paldies Tev. Nebīsties, ja Tev vajag. Tas jau nav slikti, tas ir labi. Viņš tieši pie tādiem nāca, kam vajag. Kam nevajag, viss kārtībā. Viņš jau nepārmet nevienam, kad vajag. Ielūzuši niedri nesalauzīs un kvēlojuši dakti neizdzēsīs.
Kādi no jums varbūt ir apņēmušies un apzināti nocietināties, tad, kad tev kāds ir izdarījis pāri, tu pateici, es nevienam vairs neusticēšos. Un tu iespējams es pateicu to arī par Dievu. Atsakies no šiem vārdiem, atsakies no šīs apņemšanās, atsakies no apzinātas nocietināšanās, atsakies. Viņa saka, Dievs, piedod, ka es tā teicu, piedod šo negatīvo apņemšanos, piedod šo, ka es esmu saistīts ar savu smutas zvērast. Vienkārši saka, Jēzus vārdā, es no tā atsakos. Tu, kungs, es mans sirds sargs, es nebaidīšos, es nebīšos. Un pat, ja kāds vēl mēģinās man darīt pāri, tu, kungs, aizsargās. Un pat, ja būs kaut kādas līdzīgas situācijas, tas vairs nesāpēs tik daudz, tāpēc, ka tu, kungs, esi mans bruņas. Ja tu esi pats tērpies kaut kādā aizsardzībā, savā taisnībā vai uzbūvējis, ņem nost, pasaka, Jēzus vārdā, es atsakos no savām bruņām, tāpēc, ka tās nav drošas. Paštaisnības bruņas nav drošas. Vienīgās bruņas, kuras tev pasargā, ir Jēzus Kristus taisnības un mīlestības bruņas. Pasaka, man nevajag svešas bruņas, man nevajag sveša aizsardzība, man vajag patiesībā. Un tā kungs žēlstība tev ietinis. Tā kungs žēlstība tev ietin. Debes Tēvs, paldies, ka tu dziedini sirds. Paldies, Debes Tēvs, ka tu tājā leji savu balzāmu, savu eļļu, savas mirres, Debes Tēvs. Paldies Tev, kungs. Paldies, ka tavu roka glāsta sirdi, jeb sirdis. Vai tu jūti, kā tiek noglāstīta tavu sirds? Patīkams pieskāriens no tā kunga. Kungs nopājā tavu sirdi. Siltums noiet par sirdi. Smagums noiet nost. Sirds priekā ietrīsās. Atvieglojums ir. Ir. Atvieglojums ir. Atvieglojums. Mellums iet sirsniņai nost. Sirsniņa atkal ir sarkana. Kaiša. Spējīgi mīlēt. Bukstēt. Dievs, es pateicos, ka tu atdod prieku par dzīvi. Paldies, kungs, ka tu atdod prieku par dzīvi. Dievs atdod kādam prieku par dzīvi. Dzirdi? Dievs grib, lai tu dzīvo ar prieku. Nevis tu velc smagu nastu un eksistē. Tas kungs atdod tev prieku par dzīvi. Jēzus vārdā. Tev tiek atgrieztas prieks dzīvot. Prieks dzīvot. Nospiesta gara vietā tev tiek atdodas prieks dzīvot. Priecājies! Priecājies. Būs svētki. Būs. Tas kungs, jūs spēlējat tikai drusiņu klusāk, tas kungs gan pats, gan caur saviem eņģeļiem, saviem kalpiem, dārglietas liek atpakaļ dažiem no jums virsū. Vai tas būtu gredzens, vai diadēma, vai kaut kas savādāks. Ja jūs ticībā to pieņemiet, tāpēc, kad ļoti daudz kas notiek, ka jūs varbūt neredzat, bet nedodiet to apakaļ. Sargājiet. Neļauj nevienam tavu godības vainiņu ņemt nost. Neļauj nost derības gredzentiņu ņemt nost. Neļauj. Neiemaini to pret sēnals upi. Kā tur bija ne sēnals, bet
Jūs zināt, ko Ezavs ēd. Palīdziet man. Ko viņš ēd? Lēcu. Paldies pa lēcu virums balss. Nemaini to pret viens nakts attiecībām. Nemaini to pret alkoholu. Nemaini to pret kaut kādu draivu vai uzbudinājumu, ko tev vēls pienes. Kairinot, vai tas būtu ķermens vai dvēseli. Nemaini. Nepārdodies. Nepārdodies. Tu esi vērtīgāka. Tu esi vērtīgāks. Nepārdodies. Tu esi dārgi atpirkts. Par tevi dārgi samaksāts. Nepārdodies. Nevelc sev svešus gredzenus pirkstā. Nevelc svešu derību. Neuzņemies svešus jūgus. Neņem. Neņem. Pasak tā, Dievs, man ir vajadzīgs tikai tas, kas ir no tevis. Dievs, man ir vajadzīgs tas, tikai tas, kas ir no tevis. Tu var atkārtot, tu var neatkārtot, tā ir tava darīšana. Es tik tev saku, kas man ir prātā, kas man ir sirdī. Paldies, kungs. Paldies. Paldies, ka netīrumi tiek aizvākt no klona. Paldies, ka netīrumi tiek aizvākt no tavām, no tavu tempļu grīdes, kungs. No tavām tempļu sienām, debes tēvs. Paldies, kungs. Tev nav jāflirtē ar vēliem un to, ko viņš dod. Tur ir pātāk jāšvikstin viņam. Cūkas nelaiž iekšā istabā. Šakaļiem nav vieta tavā dzīvē. Odzēm, čūskām, skarpijiem, tarakāniem, pelēm, grauzējiem, kāpuriem, lenteņiem, parazītiem nav jābūt tavā un manā dzīvē. O, kungs, paldies tev. Paldies tev. Es redzu durvis. Es redzu durvis. Un ir durvis, kas tiek atvērts no ārpuses, un ir durvis, kas tiek atvērts no iekšpuses. Nedod vietu velnam. Nedod. Nedodi. Nav tā, ka viņš ielien jebkurā brīdī, kad viņš grib. Stāv rakstīts, nedodiet vietas velnam. Nedodiet. Un ja tu nesaproti, kā nedot, tad prasu kungam, māc man cīnīties, māc man atpazīt, dari skaidrs manas acis, dari dzirdīgs mans auss un dāvā man saprātīgi, sapratīgi sirdi. Un viņš dod. Un viņš dod. Un viņš dod. Un viņš dod. Man nevajag svešus rotus. Man nevajag pelnus. Man nevajag pelnus. Man nevajag skrandas. Brāļi māsas, pulkstenis ir viens. Un mums ir jāiet tālāk ēst. Ja nu kāds tev vēl ir un notiek aizlūkšanas, viss kārtībā. Bet tēvs, paldies tev arī par visu, kas ir noticis un kas notiek. Paldies par tīrīšanu, par apdāvināšanu, par atbrīvošanu. Un te pašā laikā svētot Jēzus vārdā, arī debes tēva vārdu, sakam paldies arī par ēdienu. Paldies, kungs, Jēzus vārdā. Amen.